Trīs gadus pēc tam arī ar Moskviču, un tagad šitas te, Ņiva arī lielisks automobilis ir, kā saka, nav mani nekur pievīlis, tas ir patīkami. Labdien, kaimiņieni! Nu, vai jauks laiks? Nu, tas kā patīk pasēdēt, nu tas taču lieliski. Nu, redz, tā saka, nu viņa kautrējās dabīgi. Nu, re, vēl viena kaimiņiene. Nu, re, jā, un tā ir tiešākā kaimiņiene, ne, jā. Nu, kaimiņiene pagriez kaut tas paskaties uz mani, ka es atbraucis esmu. Žēņa, kur tu nāc, lai tu tici kadrās. Nu, tā mani parunot višķi. Nu, entuziasti, nu, pat redziet. Tātad mēs dzīvojamies šādi, vai cik labi kaimiņienes ir tā visas, jā, līdz pašai augšai. Būtu vēl siltāks laiks, viņu būtu vairāk. Senāk Latvijā dzīvojuši daudzi slaveni baroni, taču Malnavas pusē visievērojamākais ir Mārtiņš barons, kura kaislīgākā aizraušanās no pašas bērnības ir fotografēšana. Lai arī pirmās uzņemtās fotogrāfijas savās atvilknēs ielicis pasaules karš, viņš vēl šodien atceras, kāds toreiz bijis prieks pasauli ieraudzīt fotoacīm. Fotografēt sāku arī Ulmaņa laikā. Sāku, teiksim, apmēram ap 36. gadu, tā kā 13 gadīgs puisis. Man profesionāls fotogrāfs bija krusttēvs. Un viņš man ierādījās aparātot šādu pašu, kā tagad visu savu statīva ar platēm, lakatu uz pakauša, lai gaisma nespīd iekšā. Un es filmas, vai piedošanu, uz plates. Viņš palīdzēja man attīstīt tos pirmos kadrus, un tā radās tie pirmie kadri. Tie kadri bija par lauku darbiem. Par pirmiem darbiem, vai kāds prieks bija par pirmā kaut kādu bildi, kas iznākusi. Un no tā laika sāku tomēr interesēties. Kad vien bija iespējams, ar kara laikā bija grūti. Mārtiņa barona dzimtene ir Vidzemē, Alūksnē. Tur viņš mācījies skolā un tēva mājās apguvis lauku darbus. Jūs ar Latviju tādi kā vienaudži gandrīz? Nu, cik jau jādrusku es jaunāks par Latviju esmu gan. Jā, jo es esmu dzīvies tikai 23. gadā. Tātad, cik tas iznāk, 5 gadus vēlāk. Jā, 5 gadus vēlāk, bet ar Latviju man sākums ir diezgan pamatīgs, jo, piemēram, es 6-gadīgo pamatskolu beidzu 38. gadā, un man bija tas gods, jeb Šulmanim bija tas gods, pasniegt man 6-klasīgās pamatskolas beigšanas apliecību un arī grāmatu. Nu, grāmatu pasniedza, un tur bija paša Ulmaņa paraksts par nožēlošanu sakarā ar kara visām nebūšanām, māju pamešanu, un šīs grāmatas ir pazudušas. Tā kā pazuduši daudzi piezīmes, kas bija par šo laiku, bet atceros to ļoti labi. Ulmanis iebrauc Alūksnē, ne tieši mūsu Strautiņu skolā. Viņš iebrauc Alūksnē, kur sapulcējās tuvākās apkārtnes pamatskola beidzēji. Un tur Alūksnes pils priekšā, pils parkā, mūs svinīgi, toreiz izlikās dikti svinīgi, biju tā aizkustināts kāja tālāk, jā. Taču nu jau gandrīz 50 gadus viņš sevi sauc par malnavieti. Tagadējā Malnavas koledžā viņš jauniešiem mācīs elektrotehniskos mācību priekšmetus. Es ātri iedzīvojos un apguvu, teiktu jau, kā saka, latgaliešu dialektu. Jā. Protams, arī latgaliski runāt. Varu sarunāt, ja ar mani kāds runā latgaliešu izloksne, es ar viņu labprāt runājos latgaliski. Tā viens pats ar sauktiem čūļiem parunāt latgaliski kaut kā nesanāk. Bet ja mēs esam ar latgalieti sarunāties, ļoti man patīk un iznāk un tā tālāk un apgūto valodu. Un ja man patīk, mēs arī klasē būdami ar audzēkļiem, nu tāpat pa latgaliskām.
Mārtiņš Barons bijis arī viens no Malnavas celmlaužiem, kurš jauniešiem mācīs kino mākslu un arī pats aktīvi darbojies veidojot kino par visu, kas noticis Malnavā un Malnavas skolā. Bija kādreiz skaisti visi šitie te noformēti. Bija. Tagad viņš ir viss jau rūsē cauri, laika zobs ņem cauri. Kā pareizi būtu jāsaglabā viņas? Vai tas prasa ļoti, lai saglabātu, tas prasa speciālu mikroklimatu šim te, lai būtu mitrinājumi, sevišķi mitrinājums ir svarīgs. Un temperatūras režims nedrīkst būt, kā pie mums ir 20 grādu vidēja temperatūra. Jāglabā apmēram 12 grādu temperatūra apmēram. Tad saglabājās viņas, bet to mēs nevaram nodrošināt. Un redzēt, tā, un ja ir sīksta un cieta. Jā, ar tādām filmām varētu tik nodarbīties, kā saka, fanātiķis, kam viņa vēl ir iegājuši. Jo filmot es sāku gan šeit, tad var teikt. Es sāku ar filmām ar 8 mm filmu kvarca. Un ģimenes lokā, tā ģimenes lokā. Bet, kam pārgājuši tehnikumu, šeit bija filmai aizsācējs bija Aleksandrs Proborks, kas bija iedibinājis šo te filmu mēģinājumus, pirmo bija izdarījis, un es tā turpināju. Gatavs. Bet lai viņš iet, ja viņš iet, vai vēlns kā viņa iet, un viņa nav saraukta, un viņa iet. Te kaut kas notiek neparasts. Stop. Barona kungs ir viens no tiem cilvēkiem, kas vēl aizvien prot arī modernajā laikmetā strādāt ar veco kinotehniku. Aiziet, jā. Kinoamatieru klubs Malnavā. Kā jau tā ir Malnavas tradīcija. Malnavas tradīcija ievadīt pirmo mācību dienu, mācību gada sākumā ar visu audzekņu līniju. Saites ar Malnavu es turu vienmēr. Mēs esmu vienmēr pie viņiem. Man patīk pie viņiem iegriezties, jo šeit ir sienas, kas man aicina. Un arī bijušie, nepareizi būtu teikt, ja es saktu, vecie kolēģi. Viņi ir jauni, bet mēs darbojamies kopā. Ir vienmēr atsaucīgi. Es labprāt varu, kā saka, mani neatraidīs nevienā kabinetā, kur es iegriežu un būs atsaucīgi, ja es lūkšu kādu palīdzību. Mārtiņš Barons ar savu komandu filmējot izveidojis vairāk nekā 100 dažādas filmas, kas tagad lielākā daļa glabājas skolas muzejā. Starp daudzajām kinofilmu kastītēm atrodam arī filmu par to, kā Malnavā viesojās Latvijas televīzija. Redziet, ko pirmie iespaidi jau par televīziju Malnavā. Redziet, asums ir zudis, arī filmai kā tādai. Redziet, kādi ieraudzīs, ka viņi filmēs, bēg atpakaļ, vai ne? Jā, kaut kas neparasti. Redziet, viņa lielā tehnika daļēji. Tā gatavs, stop mašīnā. Vai, ka nu mums neveicās šī te. Jā, redziet, kas pa jautru sagaidīšanu bija. Deju kolektīvs. Jā, asumu vairs nevaram dabūt atpakaļ. Orķestris arī. Redziet, visi pasākumi tika veltīti televīzijā Malnavā. Vēl kāds asuma nav nemaz vairs. Jā. Respektīvi, televīzijā Malnavā bija mums svētki. Tagadējā Malnavas koledžā vēl šodien plīvo sarkanbalts sarkanais karoks, tajā pašā vietā, kur tas tika uzvilkts pirmo reizi.
Nedēļ filma papalojusi pie Melnavas vecā korpusa. Notiek svinīgs mītiņš sakarā ar karoga pacelšanu virs vecā mācību korpusa jumta. Bija nostādīti attiecīgā goda ierindā, lai fiksētu šo momentu. Audzēkņu grupā bija arī jau Latvijas karogi, pirmie Latvijas karogi, un asumties, kad līdzekļos ciet arī kadra asuma nav. Nu, redziet, šeit tiek izbīdīts karogs virs jumta. Tas ir pirmo reizi Melnavā pēc otrā pasaules kara. Redziet, uztraukums bija tāpat, piemēram, man filmējot kamera drebēja no rokām. Jā, un tāpat, ka šoreiz atkal projicējot. Jā, sajūtas bija neparastas. Neparasts, nespējam iedomāties, ka mēs varam būt arī tādi tik brīvi, kas bijām pieraduši dzirdēt tikai komandas no ārpuses, ka šoreiz paši varēsim kaut ko domāt, kā mums uzvesties. Tapšanās process jau garš bija agrāk, garš. Jā, lai viņu ietīt, visur bija vajadzīga tumsa pārtīt no iepirkuma iepakojuma uz kameras rulli. Tumsā, tikai tumsā atkal. Varēja likt arī gaismā, tad drusku gali apgaismās tas nekas. Un tā tālāk, tie viss nācās savā laikā. Šagad visu pārņem tikai jau videotehnika. Jā, šī te vecā kinotehnika novecojusi, kura prasa tik daudz darba, ka mēs nespējam iedomāties. Tagad mēs nekad neziedotu caurām naktīm to visu, lai rītā atkal strādātu darba, bet tas bija entuziasms. Grupas audzinātājs, tagadējais mūsu koledžas direktors. Esam strādājuši kopā vienā laboratorijā. Es fotografēju, viņš fotografēju, viņš taisījām, respektīvi mācījāmies viens no otra. Savā laikā es biju šeit un strādāju par foto, kā amatieri var teikt, un pulciņa vadītāju, kad direktors atnāca tikai sāka šeit strādāt. Man bija uz pusgadu jāizbrauc uz kvalifikācijas kursiem, uz kvalifikācijas paaugstināšanu, un tad viņš viņam tā arī palūdza, Jūri, paliksi tagad manā vietā, tā, kā saka, lai tas neapstātos, jā, un no tā laika mēs strādājam kopā. Arī vēl šodien Melnavas skolā ir fotodarbnīca, tikai tagad vairs tur nevalda rosība. Tās arī ir bijušas kādreiz domātas priekš kaut kā. zelta kurpītes laikam. Plauktos aputējušas guļ ķimikālijas foto veidošanai un fototehnika. Tas bija viens moderns palielinātājs. Es domāju, ka viņš pat, ja mēs tā liktu, viņš domā, ka tā. Kādā jāliks ar kaut ko. Varētu būt, ka mēs pieliekam, kāpēc viņš platu, viņš ar šito neies. Tās visas filmas manas vēl ir dzīvas. Šāds te vēl aparāts ir redzams. Kā ar viņu strādā, tas ir bišķīt, tur ir jāpaņemās laikam. Bet tāds viņš ar platēm bija. Ko gara tas ir apmēram? Tie ir veci. Tas ir noteikti vecs. Kura gada? Tas būtu jāpasaka, jāskatās šitien te. Es tik daudz neredzu, kurš tur gads ir, bet tur noteikti tas gads varētu būt.